nākošajam. Sveicināt, dāmas un kungi. Pirms es sākšu divas piezīmes. Viens, tas nav deja vu, tāpēc, ka es neesmu uzvalkā, vai ne? Nekas briesmīgs nesakos. Un otrs ir, es atvainojos tiem un tām, kur vēlējās dzirdēt mani runājumu pagājušā gada e-klases forumā. Ļoti ironiski tajā dienā, nu jau atlaistais un bezdarbnieks, Mārtiņš Krieviņš, bija savācis nelielu grupu cilvēku, lai domātu, kā pārtaisīt pārvaldi. Viņš tad sāka to plānu, par kura nesamību viņu tikai izmeta. Ja? Respektīvi, ir diezgan interesanti savījumi. Toreiz bija ļoti sāpīga izvēle. Es Armandam biju apsolījis šeit būt šeit, un no vienas puses Mārdiņš teica, ka bez manis to nevarēs pavilkt, un tad man iznāca tajā piekdienā būt Rīgā, nevis toreiz Cēsīs. Ko es šodien jums stāstīšu? Man liekas, ka ir svarīgi, ka es pasaku iepriekš zināmas gaidas, lai jūs, nu, ne jūs nesaceramies pa daudz. Viena no visgrūtākajām lietām un tajā pašā laikā neizbēgamam lietām zinātnē ir tā sauktās nulles hipotēzes pierādīšana. Proti, ja mēs gribētu, lai mēs būtu atraduši kādu jaunu sakarību starp norisēm parādībā, bet demonstrējam, ka tādas sakarības nav. Ja? Tā sajūta ir diezgan nepatīkama, ja tā godīgi. Es esmu nu, pāris reizes runāts situācijā, kurā kaut ko es šķiet atklājis, un es izrādās, ka tas tā nav. Tā pašā laikā tas ir ļoti nepieciešams, lai citi necerētos un vienkārši iet un meklēt citā virzienā. Tā stāsts šoreiz būs par, un es centīšos to tās stundas laikā ar dažiem iesprūdumiem no video palaist jums. Tas stāsts būs par ļoti vienkāršu un tajā pašā laikā diezgan nu, fundamentālu izmaiņu, kas pašlaik notiek pasaulē, kas attiecās vai saistās drīzāk, attiecās saistās ar vairākiem tādiem vaļiem, uz kuriem ir turējies cilvēka darba un izglītošanās mūžs. Manas lekcijas tēze ir, ka četri vaļi – biznesa modelis, darba prakses, nepieciešamās iemaņas un prasmes un zināšanas šīm praksēm un karjeras ceļš – visi četri praktiski vienlaicīgi pārdzīvo transformāciju vai turbulenci. Un tās atlikušās minūtes es veltīšu tam, lai censtos jums iesēt kādu graudiņu šaubu gan par to, ko es saku, bet arī iespējams šaubu par to, ko jūs jau zinat. Pastīsimies, vai mums notiks brīnumi. Mums ir E-klase, mums vajadzētu notikt visvisādiem tehnoloģiskiem brīnumiem. Piemēram, viena no lietām, ko es nevaru izdarīt ar jums, es biju sagatavojis trīs aptaujas jums interaktīvās. Izrādās, ka es varu rīkoties tikai šito te. Ja? Es nevaru rīkoties datoru vai kaut kādu mazu planšeti, ar kuras palīdzību varētu iesaistīt jūs, lai jūs atbildu uz jautājumiem. Tātad, piedodiet, es jums pateikšu numuru. Ja? Ja jūs tagad varat, tas nebūs uz ekrāna. Ja? Jūs paši vienkārši vēlāk redzēsiet. Tūlītās, apiesim visu, ja? Visas tehnoloģijas. Jums ir jāievada tā kā internetu vietne, ja? 3W, tad latviešu vārds slido, un punkts un com. C-O-M.
Tad, kad jūs to būsiet izdarījis, tad jums parādīsies ekrāniņš, kas prasīs nosaukt notikuma numuru. Un šis notikuma numurs ir 7381. www.slido.com 7381. Jums jāspiež uz polls. Un tur, kur ir rakstīts polls, jums nu atvērīs jau uzreiz automātiski tas. Un tur ir vairākas versijas, par ko jūs varētu nobalsot. Viena balss tikai. Puslekcijās pārmainīšu. Ja? Es paskatīšos, kāda tā bilde izskatās. Un iespējams pārmainīšu uz vēl vienu aptauju. Labi. Kāpēc tas ir svarīgi? Jūs esat cilvēki, kuri ir kritiskajā punktā. Tajā punktā, kurā bērni, jaunieši, arī tie, kas jau ir beiguši skolu, arī tie, kas ir, kuru bērni iet skolā, un kur jūs varbūt esat skolojušas, uzdod visādas jautājumas. Piemēram, nu, tāds dilemātisks, buridāna ēzeļa dilemātisks jautājums ir, no vienas puses ir patīkami citēt Ken Robinson par to, ka tik daudz profesijas tiks radīts, kuras vēl tagad neeksistē, kas būs vairāk nekā pašreiz esošās. Nu, vienkārši nomainīsies. Un vienlaicīgi tad nezināt, ko atbildēt uz jautājumu, ko tad mācīties, ja nezinu, kas tad būs. Ne? Tā ir dilema. Ja tu nezini, kas būs, uz ko tu mācīties. Tagad tā ir veselā virkne lietām, kas saistās ar nākotni, kuras, nu, kurā ir pilns ar visādiem nezināmajiem. Pamēģināsim kaut ko no tā visu saprast. Es ceru, ka tas funkcionēs. Jā. Karjera, tas ir tas tā kā ceļš vai, nu, kā jūs to gribat, līku loči, kas ved cilvēkus no vienas amata pozīcijas, profesijas uz otru vai nu augstāk hierarhijā vai citā uzņēmumā vai pašiem. Un tā kā tas process nav vienkāršs, tur ir daudz dažādas prasības, dabiski visādi veidi palīdzības. Kārta, kompas, tur un tā tālāk. Tas, kas ir pašlaik palicis ļoti grūti, un tev es palūkšu drusku tā kā, nu, pamēģināt iedomāties drusku no biznesa puses. Kas ir palicis ļoti grūti, ir, ka klasiskais biznesa modelis, ko māca biznesa skolās, kas sastāv no vairākām sastāvdaļām, un tad, kad jums, teiksim, jūs beidzat to skolu vai mācaties tajā, jums prasa, lai pateikt, kas tās par sastāvdaļām. Tad tur ir, ja, skatoties. Tur, kad 9 sastāvdaļas ir, tās viss no galvas jāzina, un jāspēj aprakstīt, jebkura vērtības radīšanas darbība biznesa modeļa valodā. Ja? Mūzeji, veikali, fabrikas, slepenie dienesti vienalga. Ja? Re, kur ir mums sarkarāda. Hello. Jūs taču nevi... Ā, nē. Man vajag apakaļ. Tā, te kaut kas... Ā, labi. Tiksim uz priekšu. Te viss ir otrādi. Labs. Nu? Hello. Ā, kārtībā. Un sarkanais, kur ir? Nu, mēģināsim iztikt, bet tā es neākstīšos, ja? Kur es ākstīšos daudz. Vienā pusē jūs redziet, ir pircējs, ja? Klienti. Otrā ir tie, kas ir galvenie partneri. Bankas, kas aizdod naudu. Regulātori. Tad ir pats radīšanas process, kuram ir gan plāns, ja? Rekuši tas te plāns, ražotāji, tad ir loģistika, tad ir iesmērēšana, ja? Rekuši sirsniņa, ja?
tā, lai jūs satrīcās un jūs nenormāli gribat šito te visu. Ja? Tas ir klasiskais biznesa modelis. 9 sadaļas. Jūs nespējat atbildēt uz tām 9 sadaļām, jūs taisat savu biznesu, tad jūs tā kā, nu, neesat gatavi, lai varētu kaut ko sākt. Kaut tur pankūks pārdot vai, nezinu, atvērt maz bodīti uz visām šīm lietām. Ir jābūt kaut kādām atbildēm. Izrādās, ka šis ļoti stabili ilgstoši, vairāk ar 100 gadu eksistējušais modeļa aina, biznesa modeļa aina, tiek izaicināti. Un pie tam visā frontē, sākot no finanšu pakalpojumiem līdz pārtikai. Es visus nerādīšu, es tikai nu, tā kā iesildīšu jūs. Lūk viens piemērs, tas gan jau ir vecs, un tā autors ir Kenis Andersons, 12 gadu atpakaļ, vai pat vairāk uzrakstot rakstu par tā saukto garo asti. Būtība ir tāda, ka, ja jūs ražojat, sarka parādīsies. Jā, jā, ja jūs ražojat pēc standarta klasiskā modeļa, tad jums ir svarīgi sameklēt tādus produktus, kurus ražot lielā skaitā varētu atļauties un to pārdot ļoti lielam skaitam pircēju, bet paši šie produkti būtu kā sugas tikai dažas, ja? Dažas vienības. Nebūtu 10 marku automašīnu vai tam līdzīgi. Tas ir tāds klasiskais modelis. Tagad tas otrs, ko piedāvāja Kenis Andersons, kas nāk, es, nu, un grūtar, nu, tad jūs varat redzēt, ir pavisam citāds. Tas balstās uz priekšstatu, ka interneta vide ir bezgalīga, un tehnoloģiski patiesībā jūs varat atrast piedāvājumu un glabāt šo piedāvājumu, nu, multi, audio, vizuālu un visu sādu, ļoti daudzveidīgās formās, tādu pat, ka tas var patikt tikai 100 vai 200 cilvēkiem pasaulē, un kuri tur samaksās kaut kādus grašus, bet tā kā uzturēšanās apjoms nav liels, nu, ko nozīmē turēt internetā, neko daudz tur nenozīmē, serveri, ja? Milzīgs apjoms var turēt. Bez tam vēl jums nevajag meklēt visus tos dziedātājus vai kādus citus spēlētus, varoņus, vai tos produktus, ko pārdot, tie paši nāk, cilvēki paši piedāvā. Ja, nu, ja jums ir Apple telefona vai Android, jūs taču ziniet, ka cilvēki Latvijā taisa lietotnes šiem telefoniem, nu, viņi paši to dara, ja? Neviens viņus nekontraktē. Ja? Tas ir tas cits pilnīgi models. Nu, ir skaidrs, ka, ja tas notika toreiz, tad tagad, līdz ar šitiem, nu, tas tā kā apmēram vecais variants, ja, skatāties, ja, tur jābūt tur partneriem, tur jābūt aizsardzībai saturām, tas būtu tā kā mūzikas, TV, biznesā, ja, un tur jums jābūt kaut kādam kanāliem, un tur jābūt ir masu patērētājam, un no dažiem māksliniekiem vai filmām, vai dziesmām jūs dabūjat lielu naudu, ja. Tas ir vecais modelis. Un jaunais tas modelis ir tāds, ka nu, ļoti dažādiem, daudzveidīgiem, tādiem produktiem, kuri varbūt nepatīk 99% cilvēku, jūs pelnat vairāk kopsumā nekā no tiem dažiem. Amazons pret grāmatveikalā, mēram tā. Es varbūt esat ievērojuši, ka jūs ejat veikalos, jums tur rakstīs arī, jūs varat to iegādāt, nu, varat iepirkties arī mājaslapās, nu, tajās vietnēs. Tas ir apmēram mēģinājums savietot abus divus. Vietu fiziski, kur aiziet, kur drēbes karājās. Un internetu vidi, kur tas var būt bezgalīgi daudz. Šis, tā kā, ir nogulsinējis, mēs varam būvēt un skriet tālāk, un skaidrs, ka atzīmēt visus šos un vēl virkni visādu citādu veidu biznesa modeļu, kuri principā būvēt savādāk nekā iepriekšējie. Un te sāksies tas lielais stāsts, kas attiecās uz izglītību, arī uz e-klasi un skolotājiem, pedagogiem, tā tālāk. Lieta ir tāda, ka šie visi un daudzi citi, kā piemēram
Nu, pamēģiniet Tvino, atvainot par reklāmu, reklamēja Latvijā pieejamu un citās valstīs jau funkcionējošu depozītu platformu, kas nav bankas, kas ir nu, tā kā peer-to-peer lending platformas. Jūs varat ielikt tur depozītu un paši izvēlēties likmi, uz kādu jūs cerat. Mēs esam tie depozīti tiek apdrošināti. To nedara bankas. Tas ir pilnīgi cits biznes. Bankas tajā nav, nu, tā kā tiešā veidā nav iesaistīts. Tas, ļoti, tas nav ātrie kredīti, tas ir uz otru pusi. Ja? Viņi pieņem no jums depozītus. Jā, iespējams, viņi nodarbojas ar kaut ko tādu, un kā jūs varat zināt, vai bankas arī nenodarbojas ar kaut ko tādu, ko mēs visi uzskatām par ne, tā kā nelabu biznesu kā ātrie kredīti, bet šīs platformas, piemēram, ir depozītu platformas. Kas pie negatīvām interesēm, kas jūs, ja jums naudiņa ir bankās, jūs noteikti to jutīsiet vai jūtat jau tagad, kad jums sarūk nauda nevis vairojas. Ja tā nav ielikta uz kaut kādiem īpašiem fondu biržās vai kaut kur ir mēģi spekulēt vai kaut ko tam līdzīgu. Tas maina fundamentāli visu to plakni. Ja? Tas nav jauns veikaliņš vai jauna mašīnu ražotne. Tie ir pilnīgi citi veida piegājieni. Paskatieties, Airbnb, vai ne? Balstās uz to, ka cilvēkiem patiesībā nevajag daudziem cilvēkiem, mēs nevajag super duper komfortu, un ka viņiem nav nepieciešamības, lai tur būtu pretī sveši cilvēki, un tur būtu pretī kaut kāds nu, tā kā apkalpojušais personāls, ka viņiem tīr labi patīk dzīvot mājīgos apstākļos citās pilsētās, un no tā var uztaisīt tīklu. Un šis tīkls var sākt konkurēt ar lieliem spēlētājiem. Ļoti nopietni. Pamēģiniet noīrēt New Yorkā numuru, ja jūs gribat lidot uz turienu. Lidot jau vairs nav dārgi. Dzīvot tur vairs, nu, vairs nav lēti. Ja? Un Airbnb būs tas, kas varētu jums palīdzēt. Tas ir cits modelis. Tur nav pavidam nekā. Tur ir īpašnieks, nu tīkls. Saprotiet, ja? Visu šitā te čupa nav. Nu, viņa funkcionē, ja tur izrat, kad elementi, bet viņi nav noteikti sadalīti tādas lielās nodaļās un tā tālāk. Tā nav. Iepriekšējā izglītības sistēma, darbojoties vai domājot par to, kā sagatavot cilvēku un cik lielā mērā viņš vai viņa būs profesijas spējīgs, darba spējīgs, nu, orientējās uz kaut kādiem elementiem. Ja? Mārketings, tur, grāmatvedība, ražošana un tā tālāk joprojām. Izrādās, ka jāsāk domāt, ja šis var nebūt ilgstošs un ilgi pastāvošs. Lai tas nebūtu vien tikai mani vārdi, te ir divi piemēri. Tie ir paņemti no Twittera. Ja? Es ļoti aktīvi rīkojos. Vienkārši nofotografēju saliku kopā. Tas viens, ceru, ka kaut kā, jā, šis te, tas ir jau laiciņa, jau kādu, no pavasara, kad vēl iepriekšējā valdība bija Lielbritānijā. Bet tā pieņēma budžetu, kurā paredzēja, kā apmēram 2000 mārciņas netiks aplikt ar nodokli. Maisainīcībām, kuras šīs mārciņas pelnīs vai eBay'ā vai Airbnb darbībās. Ja? Viss pēc tam tiks aplikts ar klasisko ienākumu nodokli, bet līdz 2000 mārciņām nē. Nu, un skaits ir klasisks nodokļu stimuls. A, kāpēc man neizīrē to vienu istabiņu, uz, vai es nezinu, vai māju, tajā laikā, kad es aizbraucu ciemos? Kāpēc man neieliks sludinājumu? Šeit ir māja, piemēram, tīpaši tā ir uz kodiem balstīta, nevis uz atslēgām. Raslēgam arī var darīt, un tā tālāk. Kāpēc man nu, nelikt eBay'ā lietas, kas man vairs nav vajadzīgas, bet mest prom? Ja? Tā ir ļoti tā kā, būtiska lieta mūsu sabiedrība, visu ko met prom vienkārši. Miskastēs, nu tā, tālāk. Kaut gan daudz, kas ir pārstrādājums un izmantojums. Un otrā pusē ir tas, kas varbūt pēc mēneša sniegs priekšstat par to, kā Briti iedomājās nākotnes darba, tirgu, darba, lauku, darba, aktivitātes, prakses, tiesības un tā tālāk joprojām.
to, kā cilvēki strādā. Šo ziņojumu raksta nevis valdības pārstāvis, un tas ir ārkārtīgi interesanti, bet valdības nolīgts cilvēks, kurš savulaik bija padomdevējs Tonijam Blēram. Tas ir vēl viena interesanta lieta, tā tas netiks rakstīts valdības ietvaros. Tieši otrādi, to rakstīs opozīcijas cilvēks. Okay? Manuprāt, nu, protams, tur ir daudz aktivitāte apkārt, un tur ir gan paneļi, gan aptaujas un tā tālāk, bet šis ziņojums principā dos norādes, kādā virzienā vajadzētu Lielbritānijai doties tālāk saistībā ar darba vides sakārtošanu. Lai jums būtu sajūta, kāpēc to varbūt vajadzētu, pašlaik Lielbritānija ir zemākais bezdarba līmenis kopš 1971. Gada. Taču liela daļa no šīs nodarbinātības ir nestabilā nodarbinātība. Uz puslaiki, ja pēc tā sauktiem zero kontraktiem, uz kur, piemēram, strādā mana meita, Skotijā. Viņi ir nodarbināti cilvēki, bet tas nav nodarbinātība tā kā izpratu to 20 vai 30 gadu atpakaļ, ka tas ir pilnais laiks, bezterviņa līgums, sociālās garantijas un tā tālāk viņu projām. Un daudzas no lietām, kas saistās ar darbu, tad strādāšanu biznesa modelī, ja, arī mainās par to nākušais stāsts. Manuprāt, šis ir tas man kā pētniekam, kā bijušajam izglītības ministram, kā cilvēkam, kuram ik pa brīdi vēl kaut ko papars. Nu, ziniet, nu, kāpēc nepaprasīt viņam? Viss apstaigājuši, neviens neko nezinu, tā paprasīs viņam. Kā noķert aiz ārstes to, nu, to domas pavadienu, kas varētu palīdzēt saprast vai vismaz nojaust, ko un kā vispār mācīties? Jūs teiksim, daudz stāstu par kritisko domāšanu. Ir vesela virkna profesija, kurā kritiskā domāšana galīgi nedara. Ja, tur vajag radoši domāt. Ja? Un kritiski domāt un radoši domāt, nu, nav viens un tas pats. Ja? Radoša domāšana vai radoša darbošanās nereti ir mēģinājumi iet trakās fantāzijās. Un no tām pēc tam atpakaļos kaut ko tādu, kas ir reāls. Savukārt, ja cilvēki iesaistās un kritizē visu, vai ne? Es pažīrēju, kas tur sanāk. Un tā, tur ir virkne jautājumi par to, ko vispār mācīties un kas tad tālāk tur notiksies. Redzēsim tagad, vai šitas viss startēs. To es gribu redzēt. Šitas startē, bet man, diemžēl, neviens nevēl uz to, tam ar vajadzēja kustēties. Tā kā šis ir 21. Gadsimts, kurā es nespēju kontrolēt to, ko es esmu pats uztaisījis, tur vagas viņu vienkārši ravē, ja? Bet jūs vismaz sajūtu, nu, varat atcerēties, ja? Kas ir darbs, norūdīja, ja? Un tā tālāk. Tas ir gaters, ja? To jūs atpazīstat. Ja? Tur vienkārši glabā pārlec tomēr. Bet nu, jūs saprotat, kas ir darbs. Ja? Tas ir darbs. Jeb nav. Nu, čir, ne? Stūķēt kaut ko tur, rakāties pa zemi. Tas bija darbs 30 gadu atpakaļ, tas ir darbs 10 gadu atpakaļ, tas ir darbs joprojām cilvēkiem Latvijā, šur tur. No otras puses mums nāk šis. Mums nāk flexi džobi. Ne, kas tas pa brīnumu ir? Jūs atnākāt pie darba devēja, jūs saka, es jūs nodarbināšu uz trešdaļu. Vairāk nē. Bet es zinu, ka manam kolēģim vēl vai arī kaut ko līdzīgu. Jūs aiziet pie viņa un arī, nu, tā kā stājieties darbā. Un tā jūs strādājat trijos darbos. Nevis tāpēc, ka nevarat iztikt, ja, maz maksā, bet tāpēc, ka nav to vietu vispār. Un tos, nu, to ilgo, stabilo, to nekas nav. Lēnā garā tās izčākst. Nu, šis ir tas, uz ko strādā mana meita. Un daudz Lielbritānijā. Un Latvijā tas ir savādāk noformulēts, tā arī dara, bet tur tā viltīgi kaut kā bija. Man tur stāstīja juristi. Es tā līdz galam nesapratu, tur kaut kā viltīgi tas viss tur uztaisīts. Doma tāda, jūs noslēdzat līgumu ar darbu devēju un darbu ņēmēju, un neviens neuzņemās nekādas pienākumus piens pret otru.
Piemēram, darba devējs nesaka, cik daudz darba ņēmēji gribēs stundas strādāšanai. Un darba ņēmēji savukārt nenosaka, cik daudz viņš vai viņa strādās pie darba devēja un kad to darīs. Vienīgais, kas viņiem ir, ir oficiāli noliktā minimālā algas likme, ja to viņi nevar mainīt. Viņi var vienoties par savādāku, bet tā ir pēc noklusējuma, ja, pats zemākas līmenis. Kas pašlaik tiek celts Lielbritānijā uz 7,05 jauniem cilvēkiem un vecākiem cilvēkiem vēl vairāk. Stundā, ja, 7,05 mārciņas stundā. Par tādu strādā mana meita, viņa pie studijām, viņa studē. Un viņa, piemēram, iet un koncertos kādos vai šovos, kā palīgs ierādīt vietas. Nu, kādos šādos pasākumos, kur vairāk cilvēku, kur tūkstošiem cilvēku, kuriem visiem vajag kaut kādu palīdzību un tā tālāk. Tas gadās kādu reizi, piekdienās un sestdienās bieži, tad kaut kad viņi var, tāpēc, ka viņai nav esejas jāraksta, citreiz viņi nevar. Šitādā veidā viņi strādā. Ja? Tas ir jauns darbs. Man bija jābūt par liecinieku sarunai, par izrakstu, ka jāatstāsta saruna, kas notiks starp vienu ievērojumu speciālisti kinojomā un vienu jaunu meiteni, kura bija pāris gadus pamācījusies Latvijas universitātē sociālo zinātņu fakultātē, pēc tam aizbraukusi uz Berlīnu pamācīties montāžu un filmas jautājumus. Mēs tam atbrauks atpakaļ uz Latviju, pamācījusies Kultūras akadēmijā, jautājums par filmu jomu, un tagad taisies stāties filozofos Latvijas universitātē. Un tā cienījumā speciālisti ļoti cienījumi, jūs visi ziniet viņu, es nesaukšu vārdā. Afainos es vēl, viņa nesen vārdiena bija vēl. Viņa ir mācījusies ļoti tādā, Zolīdā iestādē, vislabākajā padomju laika kino mācību iestādē. Tādā, nu, kur visi, nu, tā ir riktīgi, tie mācījušies. Ja? Viņi prasīja tā cienījumā kino mākslinieca. Kad tu beidzot sāksi mācīties kaut ko tādu nopietnu, ar ko tu varētu pelnīt? Un tā meitene, 29 gadi, reķinēt atpakaļ, ja? Kad piedzimusi? Nu, pareķinē. Nu, 80 gadu, 78. Gadā, ja? 88. Gadā. Visi tur stāvēja Baltijas ceļā, viņa dzima, ja? Ja? Viņa saka, es nemācos, lai strādātu. Es mācos tāpēc, ka man tas interesē, jo man jau reku darbs ir. Es jau montēju. Man jau nevajag tos diplomu, lai montētu. Ja? Pamēģiet iedziļināties, nu, drusku iedziļināties tajā sajūtā, lai vēl drusku uzbērt sāli un grunti pa virsu. Atsaukšos, tur aizmugurē skan skaņa, lai skan. Labi, uzliksim nākošo, varbūt neskanēs. Anarhistu plakātu uzliksim jums. Pagājušā gadā beigušies Stokholmas ekonomikas augstskolas students, kurš ir dabūjis darbu, Man oktobrī teica, ka viņa darba devējs esot teicis, ka tas, ko viņš mācījies pirmā kursā, jau sen novecojis. Ja? Cilvēks tikko ir pabeidzis 3 gadu apmācību. Ļoti intensīvu. Tur nemāc no krievu valodas rakstītām kladītēm. Ja? Galīgi nē. Tur viss notiek angļu valodā. Viss digitāli, pēc tā, kas ir pēdējais dabūjams, maksājam visas īpašumtiesības. Žurnāliem, kas tikko izdoti un tā tālāk, ir novecojis. 3 gadu nav pagājuši. Nu, 3 gadu pagājuši. Ir kaut kas pavisam nopietnas arī šajā jomā notiek. Par pašu darbu ir tā, ka šis, es domāju, būs viens no visinteresantākajiem tematiem tuvākajā laikā, jo, varbūt tā vienkāršojot, nu, tas ir vienkāršošana, ir gan jāsaka, ka šis tomēr ir anarhistu, nu, piedāvājums pilnīgi bez jebkāda pamatojuma. Ja? 8 stundas gulēt, 8 strādāt un 8 kaut ko citu. Ja? Nu, trijās daļās tādām dienu, viss kārtībā. Ja? Kāpēc 8 stundas strādāt vai ne 7 vai 9? Ja? Nav nekāda pamatojuma. Nav nekāda pamatojuma. Un jo vairāk cilvēku pēta ražīgumu,
Jo vairāk viņi rod to, ka 8 stundu darba diena ir neoptimāls darba laiks no ražīguma viedokļa. Un es domāju, ka mēs piedzīvosim, es un jūs piedzīvosim šīs lietas relaksēšanu. Ok? Nu, tā kā saprotu, ka skolotājiem viss ir savādāk, ja? Bet daudzi citi jūsu kolēģi, draugi, brāļi, māsas, radinieki un tā tālāk strādā 8 stundu darba nedēļa, nu, 40 stundu darba nedēļa. Es nezinu, es ceru, ka tas tagad notiksies. Skaņas te nebūs, bet te būs tas, ko pašlaik var dēvēt par ķirurģiju. Ja? Tas, nu, nav svarīgi, ko viņš runā. Viņš runā meksikāņu valodā. Tāpēc es arī, nu, neliku skaņu, ko jūs klausīties meksikāņu valodā. Bet es gribēju speciāli nevis no no Amerikas un no valstīm, bet no Meksikas. Ja? Apmēram šitā tas ir viss notiekās. Ja? Paskatīties, ja? Tad cilvēks tiek arstēts. Ja? Un tad tur mācis, ko tur jādara un tad tālāk. Tā lieta, kas tur ir, ir tajā, ka cilvēks ārsts, kā profesija, nu, ir līdz nepazīšanai nomainījusies. Tas, ko nozīmē ārsts. Tas viens cilvēks, kas ir tas galvenais, tur ķirurgs, viņš nevar runāt, viņš nevar darboties bez pārējiem, dažādi līmeņu speciālistiem. Pie tām, kā jūs redzat, praktiski nepieskatoties ķermenim cilvēku. Es esmu gulējis uz operāciju galdu pēdējo 5 gadu laikā, vairāk kārt. Man patiešām bezkontakta operācijas ir taisītas. Nu, ka šo viens dūriens un viss. Pārējais viss notiek uz skariņu jūtīgiem ekrāniem un datoriem. Ja? Tas ir cits ārsts, tā ir cita medicīna. Tā nav tā medicīna, kur zāģēja krūšu kurvi, lai tiktu pie sirds. Ja? Kas notika 80. Gados. Nu, varbūt zobārsti, ko daudz īpaši nav mainījušies, bet tas liekas viņu lāsts. Nu, vienmēr no viņiem baidās. Taču ārsti, pat tāda veca, sena profesija kā ārsti, ir mainījusies fundamentāli. Ja, un tas, ko jūs darat, ir tas cikls un daudzi darbi. Ja, katrs viens otram palīdzot. Militāli personas, kas ir tā kā jau ar stāžu, ir ļoti inteliģents un izglītots personas. Iespējams, varētu labi sadzināties ar jums. Valodas zināšanā un daudz citu prasmu un iemaņu zināšanā. Jums ir valodas, jāzina, ko darīt konflikta situācijās, jāzina saskarsmes lietas un tā tālāk militāri personas. Tie nav truli zaldāti. Ja? Tie ir inteliģenti cilvēki. Nu, nu, protams, viņiem ir specifiska iemaņa. Viņi nu, ir mācīti nogalināt, kas ir jāiemācās. Bet pārējā ziņā tas vairs nav tas pats tēls, kas nāk no 80. Vai 70. Gadu filmām. Tagad es mēģināšu palaist 8, teiksim, tādu visienesīgāko profesiju topu, ko ir uzbūvējuši Briti, ne tagad, tu tagad tieši šodienai, bet, nu, principā pēc 30 gadiem varētu teikt tiem un tām, kuri rīt, šogad sāksiet skolā un domās, ko darīt tālāk. Un tajā brīdī, kad viņi sasniegs to vecumu, kad jāizvēlās, tad viņiem šīs te profesijas rādī būs. Tātad pirmā ir mākslīgā intelekta trenētājs. Ja? Trenē mākslīgo intelektu, dod, nu, ļauj vai ievieš arī jaunas uzdevumus, kur pašmācās. Tas ir tas, kas jums var mikro līmenī ķirurģiju taisīt. Ja? Mēs teiktu mikro ķirurgs, bet vēl zemākā līmenī. Šitie ir nanoboti, tas ir tādi speciāli radīti štruntiņi, nu, kā lai savādāk to pasauc, kas pas asins plūsmu un ķer visādus, nu, uzlabo imūnu sistēmu. Tad ir programmē DNS, jā, cilvēku, ieiet tas embrija sākotnējās stadijās, ļoti, nu, pašlaik jau patiesībā diezgan ejošu lietu. Tad ir šis te, jums maina seju vienkārši, jūs aiziet, ša, nu, tā kā, nu, jūs aiziet uz Liepā, jā, aiziet uz šito, visu dienu tur nozīvojat, tad uz mājas dienas nepazīst, jā. Tas, ka pilnīgi cits cilvēks. Ieprintē kaut ko pilnīgi citu jūs acis un viss. Šitie ir tie, kas stāda tos, nu, viņi jau nesrādā laukos, bet pa augstsaltniem dragā, jā, ar saviem ražojumiem.
Nu, šitam es drusku neticu, ja? Kravu pacēlājam visu, nu, uz kosmisko staciju, ja? Bet atsībēt kaut iemesli, ka bez šo te ielikt ir, un pirmajā gan es ticu, klimata ietekmētāji, tam gan es ticu, dažādā nozīmē, ja? Ja ne šādā, tā visādā citā nozīmē noteikti. Jo klimata lietas būs ļoti būtiskas lietas visām tālākām lietām, arī dzen pārējās jomās patēriņā, ražošanā tā tālāk. Labi, skatāmies, profesijas tā kā mainās. Nu, labi, forši interesanti. Ja? Kā ar tiem, kas nāk darbā tagad? Tie un tās, kas ir tikko pabeiguši savas mācības pie jums, piemēram. Ja? Viņi ir tās augtie millennials. Ja? Ziniet, tādi svešvārds izdomāts ir cilvēkiem, kuri nodarbojas ar kur ir dzimuši kaut kur no 80. Gadu beigām līdz, nu, līdz kaut kādiem 2000. Gadiem tā tālāk. Tas tur ir interesants. Paskatieties, nu, tas, kas tas, 76% ir gatavi doties projām pēc 5 gadiem, līdz 5 gadiem, teiksim tā. Ja? 2/3 nenostrādāt kompānijā 5 gadus. Paldies par kūkām, ja? Man pietiek. Un lūk, un tur vēl ir 13%, kas pēc 16 gadiem. 16 mēnešiem jau ir gatavi doties projām. Kas par šo liecina? Par to, ka tie, kas paliek vairāk kā 5 gadi, jūs redziet, ja? Ir kopā 27%. Un kas par to liecina? Pieliekiet klāt palielināto pensionēšanās vecumu, nu, vai arī pensiju atcelšanu, kas ir realistiskāks scenārijs. Vai arī pensiju ieterminēšanu. Nu, tas jums iedod pensiju uz 14 gadiem. Un pēc tam darīt, nu, jums jāpaspēj nomirt tajā laikā, jo pēc tam nebūs vairāk. Dānijā tā ir. Varat iet pensijā kaut 60 gados, bet 74 gados neprasiet vēl. Nebūs. Viss. Vairāk nav. Ja? Tā kā tad jūs vai nu strādājat, vai kaut kā citu darat, bet pensijas nebūs. Tad šito visu salieciet kopā, dabūjiet to, nu, labi pagrināto, izglītošanās process, kur vēl strādā pa vidam, ja? Un nenoliedzami, tie mūsu jaunieši strādās vismaz 10 dažādos darbos, vismaz, ja ne 16 vai 18. Ja? Dažādos darbos, ne amatos, vienas kompānijas iedzvaras, bet darbos. Jo viņi neiet uz, nu, tā kā uz promociju. Šeit ir tie cipari no dažādām valstīm. Tā, lai jūs varētu redzēt. Nu, Latvijas tur nav. Latvija, tas tika taisīts 16. Gadā. Latvija vēl nebija OECD valsts. Nu, viņā mērījumi netika veikti. Bet, kā jūs redzēt, nav, nu, protams, tur var teikt, ka tur kaut kāda Kolumbija un Dienvidu Koreja un Čīlē un tā tālāk. Bet apvienotā karalista, paskatīt, savienotās valstis, ja? Kanāda un attīstītie tirgi vispār, tas ir tas, kā viņi taisās doties projām, 5 gadu laikā, ja, nestrādāt organizācija 5 gadus. Tas, ko tas nozīmē organizācija iekšēji, tas tā iekšējai karjerai nozīmē izaicinājumu, ļoti, ļoti nozīmīgu. Te ir tāds sarežģītāks grafiks, varbūt to, ko jums prezentācijas mācībās stāst, nevajag rādīt, ja? Es esmu paturējis tikai divas līnijas, un arī varbūt viņās neiedziņāšos, bet jūs redziet, ka tā motivācija cilvēkiem, kuri aiziet, tas ir melnie, pēc 2 gadiem paliek, ilgāk par 5 gadiem, viņi atšķirās, bet ir viens punkts, vai ne 3 punkti, kuros viņiem sakrīt vai ļoti tū, ir uzskats, ka ja kompānija te saka, nu, tam tā jānotiek, un tas arī notiek. Piemēram, cilvēkiem ir jāatbild par savām rīcībām un performanci.
Cik ilgi, tik, kamēr vien mēs varam padarīt savu darbu, mēs varam darīt šo darbu, kā mēs vēlamies, bet ne pēc kādām instrukcijām. Un visbeidzot, cilvēku laiks un performance, to vajadzētu diezgan cieši nu, pieskatīt. Ja? Neļaut tādā brīvā plūsmā visam plūst. Un es domāju, ka tas jau kaut ko liecina par to, kādas rakstura iezīmes šie cilvēki, kas tā ir reālo nu, šo darbinieku tūkstošu aptauja, pagājušajā gadā veikta, Deloitte veica. Es domāju, mēs varam vismaz ar zinām nu, tādu sajūtu par to, ka tas viss, mēģināsim uzspiest, lai tās grāmatas lapusītas arī kustās jums fonā. Tā ir Rafaela freska, ja? Cilvēki, kas Vatikānā bijuši un arī nav bijuši, noteikti to atpazīst. Ne? Tā kā atpazīst arī stāvēt skolu. Kāpēc es šo rādu? Tāpēc, ka jūs noteikti esat vistuvāk tām izmaiņām, par kurām dažām es runāšu tūlītās. Un arī šīs izmaiņas nav rautas no tā, ka biznesa modeļi mainās. Tie mainās savu likumsakarību dēļ. Tās nenāk tikai un vienīgi no tā, ka mainās nu, nezinu, darba prakses, profesijas, ko cilvēki veic saistībā ar savu ekonomisko funkcionēšanu. Tam ir savi likumsakarīgi cēloņi. Šis ir viens no grafikiem, ko ekonomikas ministrija nereti rāda. Tā rāda, un varbūt jūs pat esat redzējuši tādu, izsūtīts kaut kur, nu, nāk cilvēku un stāst, ka, redziet, sākot jau no 2011. Gada, vidējās kvalifikācijas darba vietu skaits ir vienmēr lielāks nekā darba spēka piedāvājums ar arodu izglītību vai profesionālo video izglītību. Ne? Kāds secinājums no tā tiek izdarīts? No tā tiek izdarīts secinājums, ka arodu izglītība kaut kas nav riktīgi. Nu, netiek izdarīts secinājums, ka ar darbu kaut kas nav riktīgi. Ja? Bet kā arodu izglītība kaut kas nav riktīgi? Nu, tā parasti ir. Ja? Uz to vienu pusi. Tā lieta ir tāda. Un tas ir pavisam fantastiski. Nu, tā sajusties. Nu, tā, nu, ka tu neesi vienīgais, kuram ir slikti. Ja? Lielākā daļa no attīstīto valstu šito pašu var parādīt. Tas pats arī viņiem notiek. Okay. Visas slavētās zemes, kuras ļoti cītīgi strādā pie rodglīdības, viņiem šis kompetenču un darba spēka piedāvājuma prasības ir ar plaisu. Es nezinu, vai jūs esat pamanījuši, vai esat apžilbināti ar, es nezinu, vai tev kāds ekonomists ir klāt vai nav. Un ekonomisti ir ļoti lieli draugi, bet kopš 2016. Gada es uz viņiem sāku skatīties aizdomīgi. Ja viņi šo to, nu, un diezgan daudz ko ne tā pateica. Ar ļoti smagu ekspertu svaru. Un viena lieta, ko patiesībā nav nemaz tik vienkārši izskaidrot, ir, kāpēc Eiropas Savienības valstis, visattīstītākās, liekot iekšā tik nenormāli daudz naudas un jaudas un akcentu un ideoloģiju ražīgumā, nekur uz priekšu netiek. Ir ražīgākas valstis. Jā, nu, teiks, tur viņam zemākas algas, jā, respektīvi viņi saražo, ja to viss skatās naudu pret saražoto rēķinos, jā, tad tā var arī būt. Bet kaut kas nav rītīgi, ka tas ar darba ražīgums nepieaug tik strauji. Kaut kas ir fundamentāli tajā sastiķējumā nav rītīgi. Es mēģināšu vienu lietu jums parādīt. Tā nebūs nekas jautrs. Ja? Bet man ir zināms minējums, kāpēc tas notiek. Bet pirms tam, atvainojot atpūtai, 19. Gadsimta beigu priekšnes par to, kā notiek mācības klasē. Ja? Tad ir skolmeistars, kas met grāmatas iekšā mašīnā un no mašīnas iet vadi uz bērnu smadzenēm un austiņās viss skan un viņi visi iemācās. Ja? Tad, kad viņi to visu ir iemācījušies, viņi iet strādāt uz frizētavu, kurā viņu vietā patiesībā
strādā roboti, ja? Iedomājieties, friziet robots ar asmeņiem. Jautri. Tas, nu, šerpāk par Edvards Šerrots, ja? Un cilvēks tur pogas spaida. Tāds bija priekšnats 100 gadu apakaļ par to, kā būs, teiksim, izglītība un ražošana. Bet šis ir kaut kas tāds, kas, manuprāt, ir, to var redzēt dažādās formās un veidos dažādās vietās, bet es domāju, ir vērts uz to uzmest aci. Šeit būs divi cilvēki, kas labo vēja turbīnu. Viens to dara, izmantojot instrukcijas, otrs to dara, izmantojot tās augtās papildinātās realitātes brilles, jeb augmented reality glasses. Tās nav virtuālās realitātes brilles, kurās jūs redzat to, kas nav. Tās ir bildes ar brilles, kas redz vairāk nekā redz cilvēka acis, vai nu infrasarkani. Nu, piemēram, jūs ziniet, ka tajā sienā ir mitrums, ja? Un ne visā sienā, bet tieši tajā fragmentā. Siena pati to nerāda, bet jūs redzat cauri sienām nosacīti. Ja? Tā ir tā papildinātā realitāte, par ko tagad diezgan daudz runā. Un tagad pamēģināsim paskatīties, kā tas viss notiksies. Ja? Tad gaiša zilā, piemēram, nav labi, ka to nevar parādīt. Nu? Taču vajadzētu. Pamēģiniet, jūs varu uzdauzīt uz datoru. Halo? Nu, pamēģināsim, pastīsimies. Vai notiks kaut kas vai nē? Es ceru, ka notiks. Nu, tas ir pats nemāri. Jā, notiek. Tātad, manā pusē, ja var tā teikt, ir cilvēks ar tam brillēm, viņš neskatās papīros. Otrā pusē ir cilvēks, kas skatās instrukcijās. Gaiši zilā līnija ir tas ātrums, ar kādu tik labu remontētu turbīna. Un pelēkā līnija ir tā līnija, ar kādu to dara cilvēks, kas ir profesionāls, bet izmantojot instrukcijas. Ja? Jūs redziet, ka 34% efektīvāks ir darbs ar šīm brillēm. Tur nekas nav papildus jāmācās. Saprotiet? Pamēģinēšu to savu. Nav jāmācās. Nav jāiet skolā. Nav. Ja uzliekas brilles un dragā. Vai arī neviena skola šito nevar piedāvāt. Tāpēc, ka tā, ir ļoti grūti dabūt šito gatavu. Lai skolas sadarbotos ar biznesu, saskanīgos ritmos, tur stundu saraksts taču savādāks nekā biznesam un tā tālāk joprojām. Šis ir tas, kas ir efektīvāks. Ko pirks īpašnieki? Ja, to līdzies par robotiem vēl tiksim. Ja? Es jums aiztaupīju bildes ar robotiem, lai tā nebūtu šokējoša pilnīgi. Ir dažas lietas, ko vēl nemāk viņi. Bet tur iekšā ir, es ceru, ka jums to prezentāciju kaut kā nogādās, jūs to varēsiet izmantot. Tur ir kalkulators, kurā jūs varat izkalkulēt, kuras profesijas ātri pazudīs. Un aizvietos ar automatizāciju, lai aizvietot šo rūpi. Sarkanā, tas ir angliski, es saprotu. Piedošiet, atvainojiet. Sarkanās ir tās, kuras aizvietos. Piemēram, apdrošināšanas novērtētāji, kredīta speciālisti, broker klerki, apdrošināšanas prasību pieņēmēji, datu ievadītāji, bibliotēku tehniskais personāls, jauno kontu klērki, jo par jauniem kontiem daudz dienas vairs nerunā, cilvēki mazāk klātnāk. Ja? Visādi, kas palīdz ar nodokļiem un tā tālāk. Ja? Un matemātiskie tehniķi arī, un statistiķi arī. Čau, ja? Profesija, automatizācija. Bet, ja jūs gribat vēl palikt, tā teikt, starp dzīvajiem, varbūt vienīgi ar tām brillēm tikai kopā, tāda mierīga par sākotnes skolas skolotāju, zināt, ja? To neaizvedus roboti. Ja? Zobārsts, psihologs, horeogrāfs, dietists un visāda veida citu darbinieki. Ja? Bet jūs jau paši varat apskatīties tajā izdevumā, kad jūs saņemsiet prezentācijas. Un pastāties, ka, un tur tie rēķini uz 25. gadu ir.
Tas ir tās profesijas, kas būs nevajadzīgas tad, kad beigs tu skolu tu, tie, kas tagad mācās 4. Klasē. Viss. Out. Es gribu statistiķis. Vai jums, ja kāds saka, viņš grib būt pa statistiķi, vai kādam patīk ļoti analizēt datus, jūs pasauciet viņu kādā studijiem, pasakiet, lai viņš pārdomā, nu tā kā padomā vēl. Un iedodiet viņam to prezentāciju. Lai viņš reāli padomā, vai viņam tiešām gribās starp mašīnām strādāt. Nu un tā kā, ziniet, tas slavenais stāsts, ja? Kurš cilvēks, viens cilvēks, kurš sunīm iedod barību, nu un sargā visu. Bet te ir daudz rūmāk, te ir robotiņi. Labi, lai lapiņas kustās. Pats mācību process, es nezinu, kā tagad tas viss atājienosies, arī zan ir fundamentāli atšķirīgs. Labi, es jums nerādu reāli, tūlīt būs. Šis ir vecais stils. Augstā māksla mācēt lasīt. Bet tam es izvēlējos speciālu grāmatu, ja? Akvīnas Tom. Ja? Tā kā, lai nu, tas nebūtu tas joks. Un mācību process attiecībā uz skolu, manuprāt, mainās viss straujāk. Nu, tādā ātrumā, ka vienkārši galva griežās. Ja? Nu, tagad atvainojiet mani. Ja? Es ceru, ka abas divas lietas rādīs. Šito un iespiediet arī otru jau var. Ja? Ja, okay. Abi divi. Ja? Tātad klasiskais soliņš. Ja? Kaut ko mēģina tur paķēmoties pa klasi. Un tur ir skolēns, kas skolniece, kas, kurā ir skolotājs, kas ir virtuāls. Viņš ir dzīves cilvēks, bet citā vietā. Un kur ir visu laiku iespēja strādāt ar šādām ierīcēm, ar žestu, valodas palīdzību veidot holografiskās ainas, izpētīt darbu, izsaukt vienu konkrētu skolēnu, ar viņu pastīst, kā viņam tur, kurā priekšmetā iet, kurā jomā vajag palīdzību, piedāvāt to palīdzību. Nu? Strādāsiet par šitā stilā. Tas principā briest. Jo citādāk, tie, nu, tas ir tas, uz ko tas viss ies. Ja? Viss skolā, manuprāt, ir radikāli mainījies. Absolūti viss. Tas, kas vēlāk kas mums agrāk šķita neiespējams, kļūst absolūti iespējams. Šeit ir tā sauktā nākotnes skola, jeb skolas, kuras dažās iedās pasaulē taisa bez kabinetiem, kurā speciāliem materiāliem apstrādātas sienas un grīdas, un dažkārt šur tur arī ir aizkari, veido tādus skaņizolējošus slāņus, un tad var nodarboties gan kā klasē, gan kā projektu darbu grupā, 4-5 cilvēki, gan arī divatā, viens pret vienu, un to var darīt vienā telpā. Ja? Nav kabinetu. Tā arī nākotnes mācības tā kā forma, ko piedāvā. Kāpēc to piedāvā? Tāpēc, ka tādi ofisi ir. Ja? Kabinetu ofisi ir pagātne. Vēl joprojām valsts pārvalde kādu laiciņu būs, bet es domāju, vienreiz nāks tas lūziens, un tas viss pazudīs. Un tad nāks nevis atklātie ofisi, bet tas sauktie aktivitātē bāzētie ofisi, kurā ir noteiktas vietas, kur dara noteiktus darbus un nevienam konkrētas solis vai galds nepiedara. Un šīs ir tā vienkārši 10, tās, ko parasti nosauc spējas un iemaņas, ko cilvēki ir nosaukuši par svarīgākām. Tas gan ir angliski, bet es domāju, ka tā ir diezgan būtiski to lietu nu, tā kā saskaidīt, ja? Sense making, jēgu sameklēt kaut kādās pilnīgi absurdos lietās. Ja? Spēja turēt kognitīvu pārslodzi spēja turēt. Kroskulturālā māka. Ja? Tas nav respektēt vai zināt, ko citi dara, bet zināt, kā rīkoties pat tad, ja jūs neziniet, ko darīt un no kuras vietas cilvēki nāk. Dizaina prāta ievirze. Tas, kas dizainē jautājumus, problēmas vizualizē, ja, nevis tekstualizē, un tā tālāk. Šīs ir tās 10 ainas. Pirms mēs beidzam, es pamēģināšu tikt iekšā tajā
mūsu lielajā brīnumā. Tā. Nu, kas mums tad darās? Jūs izvēlēties ceru Pols, ja? Kāpēc jums, ja tas tur notiks kaut kāda kļūda, jo 8. aprīļa prezentācija nevajadzēja būt. Ir kaut kāda laža no aizgājas šība. Nevajadzēja jums to vērtēt. Jums vajadzēja vērtēt, kādas darba iezīmes jūs. To jūs arī darījāt, ja? Es pats kaut ko es nepareiz nospiedis. Gudrinieks tāds. Pats te māca visas un es pat esmu administrators. Labi, zinu šo datoru. Ātri apskatīsimies, kas jums uz Sigmāri var sagatavot, kādi jautājumi jums ir. Tās jautājums. Tad jūs varat uzdot viņu. Jādzīst, ka es arī aizpildīju. Man viedoklis jums gan drīz vai sakrīt. Kamēr Roberts meklē informāciju, sakiet, cik daudz no jums šo te tikko piedāvāto komunikāciju ar publiku ir izmantojuši savās klasēs? Vienu roku redz pacēlās, divas, trīs ļoti labi. Forši. Redz, ka vairāk. Lūk, vairāk kā viens? Tīri, lai varbūt tā papildinātu to, kas tikko ir izskanējis, ja kādam joprojām liekas, ka tā ir tāda, nu tas jau kaut kādu tur tas jau. Uz manīm jau tas neatiecās, jūs iermaities. Viens interesants fakts, ko es uzzināju vakardien, Kleopatras valdīšanas laiks, nu tie, kas vēstures skolotāji tie atcerās, ļoti īsi pirms mūsu ēras sākuma, bija tuvāk cilvēka pirmajam lidojumam uz mēnesi nekā pirmās piramīdas uzbūvēšanai. Tātad, cik ļoti ātri ir mainījušajās laiki, tendences, notikumi vispārējais. Līdz ar to tas viss, ko tu mums rādīji, nu tas ir dienas mēneši. Lai jums var sajūt pilnīgi tā mūsdienīgi un šodien, man ir nācies veidot prezentācijas, kuras tiek, kurām es ierunāju komentārus un nododu saņēmumu. Un saņēmēs, skatoties prezentāciju savā datorā, dzirdu mani komentējumu. Pie tam, ja tas ir kāds īpašs darbs, mums ir telefonu saruna, ja tas ir nepieciešams prezentācijas izvērtēšanas laikā. Bet mēs varam būt dažādās vietās. Ir prezentācijas, kā jūs redzējat, kur jūs varat likt iekšā sevi, kas stāsta to, kas tur uz tās prezentācijas notiekās. Tādas lietas nenotikās pirms gadiem pāris. Pirms gadiem pāris prezentācija autori netaisīja paši aptaujas un nelika aptaujas priekšā klausītājiem, lai tie aizpilda un tā tālāk. Bet rezultāti man ir, tas notiek tagad. Agrāk to darīja vairāk cilvēku, tagad to dara viens. Un tā visdrīzāk arī turpināsies. Un tie, kas varēs vairāk darīt dažādas lietas, tiem ir vieglāk būs nodzīvot tos kā es ceru, visiem mums atlikušos 50-70 gadus, ja? Bez pensijas. Tātad pirmajā vietā uz jautājumu par profesijām ar 38% balsu paliks tikai dažas pamata profesijas, pārējās būs lomas funkcijas projektos. Pietikam realistiska bilde, patiesībā arī Twitter publika, kurai es šādu jautājumu uzdevu, šī bija tā dominējošā. Otrā vieta dala. Otrā vietā vairums tradicionālu profesiju izudīs, bet nāks vietā jaunas. Tā ir otra vieta. Vienkārši būs profesijas, bet nebūs tas, kas tagad. Trešā vietā ir mācīsies to, kas aizrauj, bet ne darba dēļ. Un ceturtā ir profesijas būs stabilāks nekā pašreiz domā, tikai cilvēki paši tās biežāk mainīs. Jebkurā gadījumā daudzos no šiem variantiem, un tas nav speciāli, ir ieslēpts tas, ka es arī beidzu, tas pēdējais slaids.
Robert Tīls ar kaut kādu sentenci. Ja? Ir ieslēpts taps, ka tas, ka maiņa vai nomaiņa notiek salīdzinoši ātri, dažgadu laikā, cilvēki vairs neciešās. Ja jūs ciešaties, citi aizies jums priekšā, kā piemēram, tas notiek Microsoftā, kur mēs abi bijām klāt pasākumā, kurā politika ir tāda, ka no labām augstskolām tūlīt beigušos maģistrus ar labiem kontraktiem, stabiliem uz diviem vai trijiem gadiem, liek vidēji augstos samatos. Tādējādi sagraujot karjeras kāpnes tiem, kas līdz tam ir kāpuši līdz tiem amatiem. Ja? Un liek vai spiež šies cilvēks meklēt citus darbus citās vietās. 45-50 gadu vecumā. Ja? Tās visas kļūst par daļu no realitātes. Tas nav, manuprāt, tik briesmīgi slikti. Jo tad daudz ko var uzzināt pasaulē. Jā. Man, piemēram, tas visai visnotaļ patīk. Šī spiestā kaut kādā ziņā, bet maiņa. Un nobeidzot, tad manā izpratnē, tas nav jautājums par to, ka skolā ir jāizlabo visas sabiedrības problēmas. Vai tas, kas tur kaut kas tur sagājas grīstē. Biznesa modeļi mainās, un ar to jātiek galā biznesa cilvēkiem. Nevis skolotājiem jāiet kaut kas jāšūdina, jālāpa. Ja? Ar karjeras procesu daudz kas mainās, un arī šeit skolotājiem nav jābūt lāpītājiem, jo tur ir arī citi cilvēki iesaistīti, kuriem tas ir svarīgāk. Darba prakses ir lietas, kur skolotāji var ieteikt, vai varbūt palīdzēt ar kādām rakstura, nu, izturība, teiksim, spēju uzklausīt, ne, nu, teiksim, spēju risināt konflikts vai kaut ko tādu, bet tās darba prakses arī dzen nav skolā. Un ir specifiski skolas izmaiņu procesi, specifiski skolā notiekošie izmaiņu procesi. Un manā izpratnē E-klasē un skolotājiem kopumā, domājot un zinot par to, kas notiek apkārt, koncentrēties vajadzētu nu, uz kaut ko tādu, kas ir vairāk tā kā skolā darāmas lietas. Ja? Lielas paldies jums! Dāmas un kungi! Roberts Tīls! Skats nākotnē, kur valda jau šodien, vai ne? Skats nākotnē, kur valda jau šodien, un šeit arī tev neliels pārsteigums no mums. Un vēlreiz paldies, ka beidzot mēs tev sagaidījām!